Nākamā gada valsts budžetā varētu nodrošināt no banku virspeļņas iekasētus apmēram 140 miljonus eiro. Tiesa, nekā papildu nodokli, bet gan ātrāk iekasēs jau tā maksājamo. Šā gada pirmajā pusgadā banku peļņa bija 2,5 reižu lielāka nekā pērni tajā pašā laikā, turklāt ne pašu smagā darba dēļ. Kāds varētu būt Latvijas izvēlētais scenārijs nodrošinoties ar ienākumiem valsts maciņā, skaidroja Danuta Juste. Banku neplānoti lielos ienākumus izmantot valsts vajadzību labā mūsu kaimiņa atapa pavasarī. Lietuvā noteiktu laiku piemērot solidaritātes jeb virspeļņas nodoklis bankām, savukārt Igaunijā veiktas izmaiņas uzņēmumu ienākumu nodoklī. No Latvijas finanšu ministrs par labāku esam atzinis Igauņu izvēlēto ceļu. Uzlikt bankām par pienākumu, tas būtu arī visam finanšu sektoram, padējis uzlikt par pienākumu, maksāt tomēr šo te nodokli kā avans maksājumu 20% no visas peļņas, un tas jau ļauj Latvijas gadījumā tiesiski iekasēt jau peļņu no šī gada darbības. Un vērtējot Lietuvas scenāriju, ņemot vērā to, ka šobrīd arī šis te nodokļu risinājums tiek apsūdzēts, tiek no banku puses tiek sūdzēts tiesā, mēs uzskatījām, ka šis ir pats labākais. Komercbanku lielie ienākumi ir no kredītņēmēju aizvien pieaugošajiem ikmēneša maksājumiem, nevis tādēļ, ka būtu pieaudzis kredītņēmēju skaits. Latvijas banka no komercbankām sagaida gan lielākas rūpes par saviem klientiem, gan arī lielāku iesaisti ekonomikā. Tādēļ šādu priekšlikumu, kas turklāt nevis no bankām iekasē papildus naudu, bet vienkārši nodrošina to, ka virspeļņas ienākumu nodokļi tiek iemaksāt valsts makā regulāri, atbalsta. Banku peļņa tiešām ļoti liela, bet manuprāt, šis risinājums būtu paliekošs. Ja? Un līdz ar to nodrošināt to, ka bankas katru gadu iemaksā valsts budžetā līdzekļus, neatkarīgi no tā, vai izmaksā dividendes vai neizmaksā. Tāpat šī nodokļa izmaiņas paver iespējas to piemērot arī citām nozarēm. Virspeļņas būtība, tas nav nekas jauns. Ir jau Spānija, Čehija, Ungārija. Ungārija vispār ir ieviesusi daudz, kam Ungārija ir ieviesusi ne tikai enerģētikai, ne tikai bankām, bet arī apdrošinātājiem, farmācijai, mazumtirdzniecībai. Tie ir drusku citi. Tie ir tā saucamie windfall tax, ir pārmērīgas peļņas nodokļi. Viņi ir darām, bet viņi ir uzmanīgi ar to. Katrā ziņā šobrīd pirmais ir, mēs esam ar finanšu sektoru, mēs vērtēsim arī nodokļu grupā, arī attiecībā uz citiem sektoriem, bet šī brīdī es teiktu, ka mēs virzītu pilnīgi noteikti finanšu sektoru. No banku obligāto ienākumu nodokļu iekasētās naudas valsts budžetā plānots atbalstīt valsts drošību, veselības un izglītības nozari. Danuta Juste, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.